Kristus ir augšām celies. Alleluja! Prieks jūs redzēt, dzirdēt šodien lielu dienu, 4. svētdienā. Un mises laikā Dieva vārda liturģijā dzirdām tādus vārdus. Tanī laikā Jēzus sacīja, es esmu labais gans. Labais gans atdod savu dzīvību par avīm, bet algādzis un tas, kurš nav gans, un kuram avis nepieder, redzēdams nākam vilku, atstāj avis un aizbēg. Bet vilks tās plēš un izklīdina. Algādzis bēg tādēļ, ka viņš ir algādzis, un avis viņam nerūp. Es esmu labais gans, es pazīstu savējas, un manējas pazīst mani, tāpat kā tēvs pazīst mani, un es pazīstu tēvu. Es atdodu savu dzīvību par avīm, man ir vēl citas avis, kas nav no šīs avju kūts, un man jāatved arī tās, un tās klausīs manai balsī, un būs viens ganāmpulks un viens gans. Tāpēc tēvs mani mīl, jo es atdodu savu dzīvību, lai tu atkal atgūtu. Neviens man to neatņem, bet es pats to atdodu. Man ir vara tu atdot un ir vara tu atkal paņemt. Tādu pavēli es saņēmu no sava tēva. Jēzus sevi sauc par ganu, par labo ganu. Mēs tu tekstu noteikti labi zinām. Šodien ir tikai fragments no visas tās līdzības par labu ganu. Dažus pantus iepriekš, no 10. nodaļas sākumā, ir vēl citi teikumi, kur Jēzus ir teicis par sevi un par avim, par savām avim. Un tekstā dzirdām, ka Jēzus pazīst katru atsevišķi, katru āvi, pēc vārda un sauc pēc vārda. Tas liecina par to, ka Jēzus zina katru cilvēku, katru sirdī. Nav cilvēka, kuru Dievs nezinātu, nepazīstu, par kuru Dievs neko nevarētu pateikt, kur varētu paslēpties kaut kur. Un, ne, nav tādā cilvēka. Pēc vārda tas nozīmē, ka viņam ir vara par katru avi, par katru cilvēku. Un zināt vārdu, otrā cilvēka vārdu, liecina arī par tuvākām attiecībām. Un tālāk dzirdam arī, ka tas avis zina savā ganā, savā labā ganā balsī. Un es domāju, kāpēc mūsdienās tik bieži cilvēki saka, es nezinu, ko Dievs no manis prasa, es nezinu, kāda ir Dieva griba, es neko nedzirdu, es nezinu, ko Dievs par to domā, ko viņš saka, un jā, es to es nezinu.
Un es domāju, kāpēc tā ir? Kāpēc arī man dažreiz gadās tā sēdēt un domāt, ka es nezinu, es viņu nedzirdu. Man liekas, ka ir problēma tajā, ka apkārt, mums apkārt ir tik daudz informāciju, tik daudz dažādu balsu, tik daudz dažādu skaņu, un mēs vairs nedzirdam Dievā balsi. Un, jā, jo ir telefons, kuru mēs nesam līdzi, ir internets, tajā internetā mums ir viss kaut kas, mums ir televizors, visu laiku ir kādas informācijas, visu laiku kaut kas skan. Man šķiet, ka mūsdienās cilvēks nemāk pirmkārt gaidīt, viņš uzreiz grib kaut ko uzreiz, nemāk klusēt, tā ir viena lieta, bet arī būt klusumā ir šausmīgi grūti, vienmēr kaut kas ir jādara, vienmēr kaut kas ir jālasa, jādzird, jāskatas, pat arī dažreiz cilvēks pat nedomā par to, bet vienkārši atver telefonu un no, kaut kur, nu, lai tikai aizņemtu savas domas. Un tāpat ar internetu, ar datoriem, ar televizoru, visādas informācijas, filmas, nemitīgi kādas balsis, kādas skaņas. Un varbūt tāpēc mums ir grūti sadzirdēt Dieva balsi. Protams, Dievs runā uz mums un mums caur vārdu, Dieva vārdu, Bībelē runā arī sakramentos, runā caur citiem cilvēkiem, dažādiem notikumiem, dažādām situācijām. Vienmēr mums grib kaut ko pateikt, bet varbūt būtu labi, nezinu, tādās apņemšanās, kā piemēram uz nedēļu piedzīvosim tādās attirīšanas savas garīgas aus atterīšanu, varbūt tādu detoksikāciju. Varbūt izslēgsim telefonu. Protams, tad vajadzētu runāt, nu tad vajadzētu pacelt klausuli un runāt. Bet ja nav tādas vajadzības, tad varbūt neatversim telefonu. Un arī netaisīsim vaļā internetu. Varu Facebooku vai arī YouTube, varbūt izslēgsim televizoru un centīsimies vienkārši pabūt klusumā. Var arī, protams, paņemt svētos rakstus, bet arī vairāk pabūt kopā ar savējiem. Ne ar televizoru un telefonu, bet ar savējiem vai ar sevi pašu. Ir grūti, nav viegli būt ar sevi pašu, jo gadās tā, kā mēs gribam aizbēgt bieži no savām problēmām un vai arī nemākam par to domāt un arī runāt ar citiem. Un tāpēc varbūt būtu labi, piemēram, uz nedēļu,
apņemties tādu detoksikāciju, savērst garīgas ausis, dvēsele detoksikāciju. Protams, ir svarīgi komentāri, piemēram, kā šīs komentārs vai daudz citu priesturu māsu komentāri, svēto rakstu komentāri, rekolekcijas, dažādas rekolekcijas, konferences, lekcijas, tas ir vislabi, jo arī ticam tam, kā Dievs arī uzrunā un runā mums ar cilvēkiem, citiem cilvēkiem, bet Jēzus grib runāt uz mums bez jebkādas starpniecības. Jo kādā veidā mēs varam zināt, kādā balss, kādā viņam ir balss. Un viņš runā. Jēzus runā, bet mēs esam tik bieži aizņemti. Mūsu ausis, mūsu sirds ausis, arī skan tik daudz skaņu, dažādas balsis. Ieklausīsimies klusumā, jo klusumā runā Dievs. Uz nedēļu. Ar Dievu. Tiekamies pēc nedēļas.